Un mēs te redzam atkal mūsu Baltic Fit modeli pirmo kategoriju, kura bija ar vakarkleitām. Šobrīd viņai ir jau otrais iznāciens un viņa nāk ar kopējo pelkostīmu. Jā, sarkanā krāsā. Jā. Tā kā iepriekš kleita mēs pamanījām, ka dominēja. Ā, tu atceries pilnīgi tā kleita krāsa? Viņai bija tā lietuviete un viņai bija tāda brīva kleita, vai nu zila, vai nu sarkanā krāsā. Es atceros. Jā. Jā, simtsējuši otrā dalībniece. Jā. Number 163, Elza Rutenbergā, Latvijā. Nu, un tagad vēl, kur ir mūsu Latvijas. Latvijā. Sportiste. Jā, arī rozā tērpā. Jā. Ļoti elegants izskatās. Visās arī diezgan muskuļainas kājas viņai īstenībā. Jā, arī var pieminēt to pašu, piebilst to pašu. Un pozē. Tā kā bikīni fitness pozas ir. Jā, tieši tāds pašs. Jā. Tikai jā. Atšķirās tas, kad ir kopējais pelkstīms. Kopējais pelkstīms un kleitas. Teiksim, šai kategorijai ir Next divi raundi. Bikīni fitnessam ir viens rounds uzreiz. Ir Sonija Snežana Ševcevā. Nu, protams, daudz lielākās sacensībās šai kategorijai ir noteikti arī tie divi raundi. Pat arī ir liels dalībnieču skaits. Un no tām atlasa tad tās 15 labākās. Un tad no 15 jau 6. Jā, katrā ziņā liels dalībnieču skaits, jā. Bet, nu, konkurence ir vienmēr, ar to ir jārēķinās. Un arī šeit projekta meitenē mūsu Latvijas pirmais jau starptautiskais turnīrs, tā varētu teikt, pirmās starptautiskās sacensības. Nākamā dalībniece no projekta patais no sacensībām. No jā. Julija Kubrakā, Latvijā. Katrā ziņā jā, liela pieredze un prieks piedalīties meitenēm noteikti. Meitenes jau šodien izgājušas ir gan change veļā, gan viņas iznāca kleitās, gan viņas iznāca pelkostīmos. Un tad viņas vēlreiz iznākušas kleitās un vēlreiz pauksīmās 5 reizes skatuves. Pat varbūt vairāk, ja es nemaldos. Nu jā, sanāk skraidīt, pārģērties visu laiku. Šodien viņas ir ļoti jau pieredušas pie skatuves. Es domāju, ka viņām pat jau jūtās tā komfortabli. Vismaz arī mūsu latviete zem kārtas numars 165 jau jūtās ļoti pārliecinoši, smaidīga un enerģiska uz skatuves. Julija Kubrakā, Latvijā. Ļoti skaista pozē. Man viena arī iegudīga no favorītēm šī meitene ir. Next we got from Lithuania. Number 166, Simona Poraitē. Jā, tāda atraisīta, enerģiska. No šai meitenei kaimiņu arī tāds žests bija ar muti tikko uztaisīts tāds. Jā, arī spēcīgs kājas viņai ir. Jā. Jā, ļoti koķetē, jā, arī. Un atkal mute vaļā. Jūs pamanat tos tādus kā žestus mazos. Ar to viņa parāda savu nedaudz savu Simona rakstu. Simona Koraitē. Jā, jā. Jā? Lietuvā. Tad katra sava sportistē ir tomēr Victoria savas stiprākās. Rakstur īpašības, jūsim iepriekšējā mūsu Latvijā, viņa atkal bija enerģiska un tāda smaidīga. Nu, šī meitene netika smaidīga. Jā. Nu, un mēs varam redzēt to arī tiesneši novērtē. Tieši to viņas priekšnesumu šobrīd. Kā viņa izskatās, kā viņa smaida, kā viņa pozē, kā viņa kustās, kā viņa pārvietojās, kā viņa noliek tās rokas vai ir starp pozes. Tātad visu to vērtē. Arī pašpārliecinātību arī vērtē. Un tomēr sportistam ir jābūt pašpārliecinātam. Number 168, Dagne Grugulē, Latvijā. Nu, rekur Latvijas sportisti iznāk ārā. Jā, ļoti tā droši iznāk. Jā, enerģiska, smaidīga. Sasveicinās ar visiem. Un tā soļos priekšu, teiksim, dinamiski vairāk, jā, bet arī ar elegantām pozām, bet nu, viņa ir tāda, kā, kājas, jā, tā dinamiskāk iet tomēr, salīdzinoši ar iepriekšējo.
meitene. Nu, jā, iepriekšējā tā ļoti, ļoti kautrīga tā jā. Iznāca. Jā. Šī meitene, viņa iet un iet, ja tā varētu teikt. Soļo. Tā. Soļo kā mazais zaldāts. Jā. Man tagad nav pozē. Dagnie Krugulē, paldies. Un number 169, Lisa Rakovski, Estonija. Šī ir no Lietuvas. Nē, Igaunieta. Ah, Igaunieta. Jā, es pamanīju, ka Igaunietēm arī dominē zilā krāsa. Mm-hmm. Arī to varētu noraksturot uz karoga krāsu. Igaunijai? Igaunijai, jā. Igaunijai... Nu kā, jā, pareizi. Bija tur divas meitenes ar tādām mm-hmm. Zilām garām vakarklētām, viņas abas bija zils. Mm-hmm. Dibens strīts pilnīgi. Nu, varbūt meitene uztraucās ar kleitā, tomēr viss tika noslēpts. Tagad jau visi tiek skatīts. Lisa nu jā, jo tas jau arī operātāra darbs tāds. Tu plānu parādīt jā, pareizo vietu. Jā. Droši vien, ka žūrī nemaz to tā tik viegli nevar pamanīt. Nu, nē, žūrī to nevar redzēt. Viņi var redzēt to, ka meitene kaut kā bišķīt. Viņa samīkstinājās, bet to, ka viņa tur varbūt divas strīcē, nu netik ļoti. Lai gan nu, profesionāls tiesnesis arī to pamana. Rekord mūsu Latvijas sportiste. Tā kā viņa teica, tā ir ceturtā, jo viena igaunieta neatbrauc uz čempionātu turnīru. Tad mums ir iespēja iedot vēl savu sportistu. Jā, izmantot mainieku priekšrocību. Tieši tā, mainieku priekšrocību. Olga Astrovskajā. Nu jā, jo ja mēs būtu aizbraukušas, pieņemsim uz Igauniju vai Lietuvu, mums jau ir tik sportisti, cik mums ir. Paldies. No citas kategorijas mums nevaram paņemt. Nu, tieši tā, tad Igauniju iespējams būtu tādā gadījumā izmantot jā, savu priekšrocību. Tā, ka to nevar uzskatīt pār kaut ko negodīgu, tas ir, nu, pilnīgi godīgi. Front position. Tātad pozas arī ir kā bikīnī fitnesa pozas un pārējais pozas tiek, ja? Vienīgā atšķirība šai kategorijā fit model ir tas, kad viņām ir kopēja peltastība. Right? Bet meitenēm arī ir jādomā par savu eleganci, par savu sievišķīgumu, par pozām, lai viņas nofiksētu tās pozas. Right? Ir arī pārējais, kur redzam pozas. Kurā brīdī viņas cenšas parādīt savu sievišķīgumu. Yeah. Mārtiņš laikam ir aizskatījies uz meitenēm. Jā, viennozīmīgi, pievērš uzmanību. Please follow. Diezgan spēcīgi. Meitenes ir ļoti skaistas. Un pozēšana tiešām, es atkal aizmirstu jau to faktoru, to, ka tas ir tikai projekts. Man Jā, liekas, visnotaļ profesionāls. Ļoti jau, profesionāls. Jo labi strādāts, ik pa laikam tu aizmirsi to, ka viņas jau bija projekts. Jā, un tāpēc arī daudzas meitenes no bikīni fitness tieši uzsāka projektā. Viņas startēja čempionātā vai Rīgas pērlē. Un viņām iepatikās tas uz skatuves. Teiksim, pozēšanas. Jā. Es iedomājos tikko arī tādu aspektu. Kurā brīdī tas no tādas sportistas pāriet uz profesionālo darbību? Vai tas ir brīdis, ka tu esi izaugusi līdz tādai līmenī, ka tu vari pati konsultēt jaunās sportistas? Vai tas ir kaut kāds, nezinu, profesionāls sportista atalgojums? Kurš ir tas brīdis, ka tu vari teikt, ka tu esi dari to ne tikai savam priekam, bet ka, nu, ka tas jau gandrīz kļūst par tādu amatu. Tā kā. Nu, kā es varētu komentēt, jā, es esmu IBB Latvijas sportista jau trešo gadu. Man ir, tā kā, esmu Latvijas sportista. Un no sākuma es tur iesāku, nu, tā tīrēs savas intereses, protams, es trenējos pie sava trenera. Un ar laiku, kad tas viss, teiksim, tik ļoti ieiet savā dzīves, ir tavā dzīves ritmā, ka, nu, tas aizņemtīties ar savu pieredzi, kādas ir bijušas sacensībās pasaulē, Eiropā. Un tas arī īstenībā, tad, kad tu tā parunājoties ar projekta meitenēm, viņām ir tādas acis degošas, viņas tik ļoti vēlās tajā visā ienākt, viņām tas liekas tik ļoti aizraujoši. Un arī tu tā kā, tad, kad tu sāc dalīties ar to, tu jau saproti to, ka tu viņām palīdz iedrošini to, nu, uzsākt.
Tas arī ir, teiksim, liels, tāds, liels plus, un līdz ar to es arī varu pateikt to, ka, nu, kad jau ir IFBB, Latvija, team, vai arī Latvijas komanda, sportistes jau visas ir tomēr ņēmušas dalību starptautiskos čempionātos un arī Eiropas tā kā sacensībās, un visas jau ir kompetentes un pieredzējušas sportistes sacensībās. Un tās vēl, kuras mācās par treneri, noteikti var arī iedrošināt gan arī projekta meitenes, gan arī jaunās meitenes, kuras vēlās ar šo sporta veidu nodarboties. No jā, jā. Visi smaida, ļoti skaisti. Tagad viņas tiek sadalītas atkal divās līnijās. Ladies, 163. 66 and 67. Salīdzināšana. Salīdzināšana aiziet. Šeit jau mūzika ir tāda ātrāka. Jautrāka, jestrāka, jā, rekā. Lai viņas kustētos tā arī jautrāk, varbūt. Rekā, trīs sarkanīgi rozā tādi tērpi, bet katrai pilnīgi savā tonī. Jā. Jā. Nu, man uzreiz tāda asociācija, ka viņas varētu būt no vienas fotosesijas. Nu, kaut kur tā, ka viņām varētu būt piestāvēt. Vienu produktu reklamēt, jā? Nu, nevarbūt vienu produktu, bet viņām piestāvēt tādu ar šādiem tērpiem pie peldbaseina. Tirkīs zilā krāsā. Nu, jā. Tas baseins būtu. Un vienā līnijā viss nav tāda vēlreiz. Es domāju, šī jau ir pēdējā līnija, tomēr jau ir izdarīts tiesnešiem punktu sadalījums, arī, teiksim tā. Lielas paldies, Zinīte, ne? Jā. Baltic Fit model. Kristīna, atkal izsaka savus komentārus. Jā. Thank you very much, ladies. Thank you. First Baltic Fit model event. Kristīna Vedērņikova ir tā, kura organizēja šo projektu, un viņa organizēja pirmā vispār starp šīm trijām Baltijas valstīm, uzsāka 2013. Gada Latvijā. No 2013. Gada jau man liekas, Lietuva. Ko viņi es vēlreiz viņu pateiks? 78. Numurs, dāma. Mm-hmm. Arī sarkanais pelkostīms dominē. Un mēs redzam tomēr, kad ir muskuļotas, sportiskas ķermeņa aprises, bet nu nav tik izteikts vispār muskuļotas apjoms, jā, tonus. Tonus tās, jā. Viņai ir vajadzīgs būt kā, nu, kā ar modeli. Ar modeli. Kā dejotāja. Jā. Spēcīgai un elegantai. Mhm. Un pārliecinoši arī pozē. Pozes ir kā bikīnī fitnesā. Nu jā, man pat, es saku, es aizmirstu to, ka tās ir tikai projekta dalība. Jā, tā bija Igaunija. Thank you. Meitene vēl dāvā smaidus tiesnešiem. Jā, man dalībniece no Latvijas. Māja roku. Numurs 172, Daira Purmalē. Latvija. Jā, šo meiteni mēs atceramies ar melni mežģiņoto kleitu un ar šķēlumu. Jā. Kā spēlēs ar matiem meiteni? Jā, spēlēs ar matiem un ir nedaudz ielokoti, bet galvenais ir pats tas, ka lai nebūtu aizsegta seja ar matiem. Nu jā, tas varbūt es drusnīm pat arī jāpacenšās, lai aizsegtu visu sevi pilnībā ar matiem. Nu, tas ir domāts varbūt ar čolku vai kaut kā tā, nu, es teiksim šobrīd tā domā. Jā, vai arī, kad ir sāns. Ā, viens sāns. Sāns un redzam mats. Tur, nu, nu tas netiek. Nu, jo tomēr tiesneši skatās pirmajā brīdī uz seju, uz smaidu. Un ja viņa neredz skaistu seju, tad viņas uzreiz pievērš uzmanību. Tomēr pārējiem ķermenim un pelkastīmam pozām un visam pārējiem. Bet ja meitenes skaista smaida, viņš pat varbūt tiesnesis nevēlas novērst acis īsti no viņa smaida vai acu skatiena. Nu, mēs redzam, šai dalībniecei ir tāds samta
pelkostīms. Tas ir ādas krāsa, es pat teiktu. Nu jā, bet arī auduma ziņā mums ir visām likra. Šeit ir tāds samts. Next number 174. Kurš tā interesanti spīd uz skatuves. Lietuvēnija. Ar augstu jostiņu zem prūtiem. Jā, nu ļoti moderni. Ļoti interesanti stāsts, jā. Un arī akcentē. Šeit tad mēs redzam to, ka kopējais pelkostīms nemaz nenozīmē, ka viņam ir jābūt nesmukam vai vienam. Nu jā. Nenozīmē arī to, jā. Ka tikai neglītas meitenes nesā kopējos pelkostīms. Nē, šīs noteikti nevar nosaukt par neglītā meitene. Ira Akinšana, Estonija. Nu tātad Estonija, Igaunija. Jā. Meitene smaida. Ļoti smaidīga, jā. Atkal Igaunija zilais. Zilais pelk, pieturās, jā. Pie sava karoga. Jā, pieturās pīdējas. Jā, un pat nagi redzēja, kad viņai bija zili. Nu jā, pieskaņot atkal pie pelkastīm. Jā, visas detaļas pārdomāts. Un kā viņa arī koķeti un tā interesanti smaida. Teiksim, tā viltīga pat nedaudz. Viltīga, jā. It kā gribētu apmānīt tādu, jā. Nu, uz naudu izkrāpšanu, jā. Nu nē, uz naudu nē. Varbūt uz medaļu. Uz medaļu, jā. Igaunija, Estonija. Uz simpātiju izkrāpšanu. Jā, uz simpātiju izkrāpšanu. Nu, kā jau blondīne varbūt vēlās vairāk. Mano Buļņā, Latvijā. Saņem simpātijas. Šī atkal bišīte ir nopietnāka sportiste, lai gan arī smaida, bet nu viņa kleitu demonstrēšanā mūsu Latvijā bišīte bija nopietnāka. Bet nu, te viņa ļoti, tagad, ļoti skaista. Viņai droši vien vairāk patīk pelkostīms. Varbūt kleita, arī, jā. Jo vairāk redz ķermeni. Jā, jā. Un viņai izrādīt. Noteikti nav ko noslēpt. Jā, drīzāk ko parādīt, vai tieši ne? Tieši tā. Es domāju, kad viņam pat arī varētu būt bikīni fitness kategorija. Latvijā. Bet nu, šobrīd viņa ir kā projekta. Tas ir starts, viņa ir pirmās sacensības. Un varbūt arī viņa turpinās tālāk. Kur zaļā krāsa, jā. Jā. Arī ļoti eleganta meitene izskatās. Tieši tā. Un kā viņa izgrozās savā individuālajā iznācienā. Un smaida. Ļoti labi skaisti. Jā, rekur poza šī no bija tā, puses, jā. Jā, klasiskā. Pirms tam bikīni fitness poza no mugurpuses. Bet tagad ir mainīta poza. Paldies. Thank you. Nākamā dalībniece ar numuru 178. Aleksandra Jātiece Labuska, Latvijā. Nu, rekur mūsu latvieti iznāca ārā. Arī no projekta. Kā jau visas šīs meitenes, jā. Jā. Un es saku, man Baltic vienkārši, es mēģinu visu laiku atgādināt sev prātā, tās ir tikai vēl projekts, bet nu meitenes ļoti labi sevi pasniedz. Un skatoties tiešām aizmirstās to, ka viņas ir tikai projekts. Bet nu 10 nedēļas jau ir aktīvi gan pozējušas un nodarbojušās ar sportu un diētām, līdz ar to mēs to visu redzam. Kad viss 10 nedēļu darbs smagais ir atalgots. Paldies! Meitenes smaida. Varbūt var pasāstīt vairāk par pašu diētu, kas ir pamatprincipi, kas ir jāievēro. Jo es esmu pamanījis, ka daudzām meitenēm viņām vispār nav priekšstats par to, kas ir diēta. Kad meklē dažādas, tur nezinu, jogurta diētas vai banānu diētas. Bet nu nesaprot to pašu principu. Varbūt tās var pasāstīt drusiņ, kas ir tas, kas sportistei tieši jāievēro. Jā. Es labprāt pastāstīšu, jo dieta, nu dieta vārds ir, zini, tas ir uz īstermiņu. Mēs nevaram īstermiņu izvilkt uz 10 nedēļām. 10 nedēļu garumā tikai sēdēt uz jogurta. Mums vajag veselīgu uzturu, kas ir sabalansēts. Noteikti ir jāskatās meitenei, kāds ir nu, vispār ķermeni svars. Pēc tam, cik viņai ir gadi, lai varētu aprēķināt, cik ir parasti pamatvielmaiņa. Ja nepieciešams ir uzņemt, vienkārši, ja mēs neko nedaram, vienkārši guļam gultā, cik mūsu ķermenim ir vajadzīgs kalorijas pa dienu uzņemt. Vai tas ir teorētiski aprēķinājums, vai to var kaut kādā veidā noteikt?
to, protams, var iegooglēt un arī izmest ārā, nu tā, teorētisko. Nu, vispār tur ir formula, ko var tiešām googlē atrast. Ir gan sievietēm, gan vīriešiem šī formula. Un tālāk no šīs, nu, iegūtā rezultāta, tas ir tas kaloriju daudzums, kas būtu jāuzņem dienā. Jā. Tad, ja mums ir 10 nedēļu garumā ir gatavošanās sacensībām, un mēs zinām, cik mums ir liekie, teiksim, kilogrami no priekš sacensībām, jā, vai arī tur kāda mums ir tā vēlamā, nu, tauku daudzums vajadzīgs atstāt, tad mēs attiecīgi samazinām vai nu sev kaloriju skaits, nu, uztura, tad deficītu veidojam nedaudz, vai arī palielinam treniņus, un tur mums ir vairāk tiek sadedzināts kalorijas un veidojas tas kaloriju deficīts. Un no šīta deficīta mums pazūd svars. Nu, tas ir pats pamatā, ja? Bet attiecībā atkal uz uzturu, līdz ar to ir jāievēro to, ka nu, nedrīkst nekādā gadījumā nekādas mērces, nekādi saldumi, nekādi tur alkoholiskie dzērieni, nekas tam līdzīgs nedrīkst būt. Ir jāizvēlās maksimāli tīrs ēdiens, tas būtu vistas, filēja, tītara, filēja, zivis, vēžveidīgie, tur garneles. Tīrs, bez garšvielām, bez nekādām mērcēm. Bez garšvielām. Kāpēc garšvielas tiek uzskatīts par kaut kas nelabvēlīgs? Nu, garšvielas kādas? Ja ir sāls, tad tas ir tomēr ūdens aizture organismā. Jā. Bet parastas, teiksim, garšvielas kā timiāns vai rozmarīns, tas tos var. Tas ir tikai, teiksim, pastiprinātais. Bet jā, nevis no sāls sintētiskās garšvielas nav vēlams. Jā, sāls un cukurs. Tātad ir jāizslēdz sāls, cukurs, jāizslēdz ir majonēzes un kečupi, kaut kādi saldumi. Pēc tam ir jāizslēdz maizes, baltmaizes produkti, arī miltu, tur teiksim, parastie makaroni vai vēl kaut kādi. Tas ir pamatā. Un līdz ar to tev veidojās tāds uzturs, salāti, tomāti, kuķi. Tas ir svarīgi, lai vitamīnas uzņemtu. Jā. Lai būtu arī tās šķiedrvielas, jo pieņemsim burkāni. Bietas, brokuļi, satur šķiedrvielas. Šķiedrvielas pārsvarā jau tomēr tiek uzņemtas no griķiem, rīsiem. Nē, nu tās arī ir šķiedrvielas, bet tomēr ir arī tādas šķiedrvielas, kas ir vajadzīgas arī piņasim no pašiem burkāniem kaut vai. Brokuļiem. Tur arī ir tieši tā, jā. Kad... Nu, tas viss ir jākombinē. Un tad, nu, ir jāēd vienkārši, nu, diēta. Nu, tas nevar nosaukt par diētu, tas ir tomēr veselīgs, pareizs uzturs. Jā, jo nu, tie, protams, ir ierobežojumi, jā, jo mūsu, diemžēl, kā lai pasaka, veikalos, veikalu plauktos ir kaudzēm neveselīgu ēdienu. Nu, ne tikai tai skaitā kaut kādi tur īpaši garšīgi vai našķi vai vēl kaut kas, bet vienkārši nu, neveselīgi. Vai tur ir pārsālītas gaļas, vai tur, nu, viss kaut kas tāds. Vienkārši, nu, tas ir principā pamats ir veselīgs uzturs. Veselīgs uzturs. Un, protams, jāievēro tas daudzums, cik ir uzņemts tās kalorijas. Tad būtībā, nu, šādi līmeņi sportis, labi, šīs varbūt tās ir projekts, bet augstāk, vai ne? Principā, jā, katrs sportists, arī tā skaitā, es no sākuma vadījās pēc vai nu kaut kādas tabulas, kas ir, bet pēc tam tu jau zini, kad piņasim 100 gramos, visas ir 20 grami obaltumvielas. Nu, tu pierodi un tu ātrāk jau var izreikt. Jā, un pat īstenībā, nu, es arī gatavoju mājās un sagatavoju jau nākošajā dienai sev noteiktu, kas man ir jāpēd pēc tā kopā skaita. Jā? Jā. Nu, tad skaitās tas ir uzturs, ņemu sev līdzi un noteiktos, teiksim, laikos, vai arī es jūtu, nu, pēc kaut kādām divām tur stundām vai trijām kaut ko iekožu, kaut kas tāds. Tā ka, lai tev, nu kā lai pasaka, nedaudz piemestu malciņu, nu, lai tā vielmaiņa, lai vielmaiņa strādātu un visu laiku kaut ko pārstrādātu. One line, visas galvas, visas viena linija. Nu jā. One line. Nu, tie ir tie pamati un
ir teiksim, maldīgi pat uzskatīt, ka diēta, tagad es paņemšu kefīra diētu, nu pieņemsim, un trīs dienas badošos. Nu jā, tas ir tas, ko es minēju, kas tas ir būs jojo efekts. Tad atgriezīsies atpakaļ pie tā, pat vēl vairāk, no kurienes ir sāki. Tāpēc ir pareizi sākt vienkārši veselīgu diētu, kur ir sabalansēta. Pēc kaloriju ziņas un tā daudzuma, ko tu uzņem, un sekot līdzi, ko tu ēd. No sākuma arī projekta meitenēm parasti tiek ieteikts, no sākuma vienkārši pierakstīt, ko jūs vispār ēdat. Jo tad, kad sāk pierakstīt, tad sāk saprast to, ka... Tad bodybuilderiem nepieciešams trīs. Tas ir arī, principā, ļoti individuāli, jo, nu, protams, viņiem ir lielāka muskuļu masa, un vienam muskuļu normālam cilvēkam uz vienu muskuļu kilogramu ir jābūt vienam gramam obaltumvielas. Ja, un it kā 4 gramiem ogļhidrātu. Bet nu, tas ir tā pēc formulas. Parasti ir tā, ka sāk, pieņemsim, no 2 līdz pa 3 gramiem uz muskuli. Tad, uzņem nu papildus obaltumvielas. Tāpēc vienkārši to jautāju, kā ir šādām meitenēm? Nē, šī meitenēm viņām nav nepieciešams uzņemt vairāk. Par vienu, jā. 1,5 tas būtu maksimums. 1,5 būtu maksimums. Nu jā, nu, attiecīgi tās, kuras droši vien pakļaujas atkal bodybuilding sistēmai, tad tas, ko tu stāstīji iepriekš, jā? Jā, nu, body fitness kategorijā, tur noteikti meitenes ir daudz muskuļotākas viņām, lai tie muskuļi tomēr piepildītos un būtu pabaroti, jā, viņām vajag papildus uzņemt muskuļu, nu, muskuļiem tiešo baltumvielas. Nu jā, nu skaidrs, jā, tā kā diezgan daudz mīti par visādām šiem sistēmām. Litvēnijā, Lietuvā, paldies! Vienkārši, ja pamat principiem vajag pieturēties, un tie arī būtībā jāievēro. Estonijā! Ekur mums tikmēr, kamēr mēs pļāpājām par diētēm, sākās jau nākošā kategorija. Nu, jā, protams, mēs te bišķīt aizpļāpājamies, bet varbūt tiešām skatītājiem kādam, kam ir interese par šo visu, tam likās varbūt arī tā noderīga informācija. Nu jā, tā ir. Tā ir, kadreiz, jā, ēst vajag uzturīgi, un tas ir, jā, viens no pamata principiem, lai būtu jā, ēd veselīgi, un, protams, mēs jau, nu, kā varētu tā vairāk metaforiskāk izteikties, jā, mūsu ķermenis ir templis. Līdz ar to mēs paši atbildam, ko mēs tur ielaižam iekšā, ko mēs neielaižam iekšā. Un jo vairāk mums ir tīrāks, kvalitatīvāks uzturs, jo vairāk arī, nu, labāk viņš strādā jūtās. Nekā ar kaut kādiem draņķiem vai vēl kaut ko mēs viņu piebāžam. Nē, nu, protams. Tur jau tā lieta, ka mēs neapzināmies, ka visi papildus garšvielas, kas ir palielināta tā daudzumā, viņas maina metabolismu. Un ļoti slikti ir tas, kad nu, ir tās E-vielas, ir tīpaši no 600 līdz 640. Tās E-vielas ir garšas pastiprinātāji, un viņas ir ļoti kaitīgas īstenībā organismam, bet viņas rada to atkarību, teiksim, no tās garšas. Nu, šeit es tev, Kristīne, nevisai varu piekrist, jo nav tā, ka viņas ir kaitīgas. Nē. Man ir tāda aplikācija, kuru es esmu lejuplādējusi. Viņa skaitās E-adivitīs. O, interesanti. Jā, un tur ir norādīts viss saraksts ar E-vielām, kuras ir, nu, tur noteikti ir atzīmētas, ir zaļā krāsā, tās ir nekaitīgas, dzeltenās ir tādas, nu, bišķī draudīgas, un sarkanās, nu, tiešām nevajadzētu uzņemt. Kristīne, es, diemžēl, apšaubīšu tavu aplikāciju, jo tur ir sistēma tāda, ir pārbaudītas, daļēji pārbaudītas, līdz galam nepārbaudītas. Nu? Tur par vielu kaitīgums ir vairāk atkarīgs no uzņemtā daudzuma, un tas ir pamata princips. Bet aplikāciju rāda droši vien nevis tieši to kaitīgumu. Latvijā. Nu, pārbaudīt. Vai cik viņas ir attiecīgi pārbaudītas? Kā lai pasaka, vispār es uzskatu tā, ka kas ir ražots no cilvēka, tas īsti, nu, nav labi. Nu,
teiksim, kad tu iepērcies veikalā, tev ir jāizvēlās pēc iespējas maksimālāk dabīgākas produktus un netaisītu, kas ir ar cilvēku rokām. Nu, piemēram, tās pašas ātrās sviestmaizes vienalga, kas, ja tu neesi dabūjis sev, nu, ēdienreizi kādu labāk paņemt kādu augli vai tur dārzeni apēst, nevis Rosenburgā, paņemt kaut kādas Latvijā. Sviestmaizes. Nu, jā, piemēram. Būtībā tu jau var ļoti labi paēst no augļa, tev jā. Nav obligāti jāuzņem obaltu, ogļhidrāti, kas ir mīgls Latvijā. Nu, man ir tāda aplikācija. Aplikācija, viņa saucās E-Adivitīs, un te ir, pieņemsim, no 600 sākās, nē, tu 620 tur, varbūt. Tur viņiem ir iedalījums no, jā, garš, jā. 600, jā, no, kā teica, garš pastiprināt. Glutamīni, glutamīni acid, jā, 620, skāpe, jā. Nu, viņi skaitās ir kā garšas pastiprinātā. Un, nu, viņa ir pie tam arī kā emulgātors, ja pareizi atceros glutamīnu skāpeli arī izmanto. Tāpēc Evita, mēs tā galīgi novirzījāmies no, skaistajām meitenēm. Sākām strīdēties, jā, par garšas diskutēt, jā. Renata Gaidan, Lietuvā. Nu, katrā ziņā secinājums viens, ka vajag ēst veselīgi. Jā. Maksimāli dabīgi un mazāk lietot sintētiskus piedevus. Jā, un arī to pašu, to, ko mēs principā dodam bērniem, nu, maziem bērniem, jā. Mēs jau viņam necenšamies dot tur kaut kādas pārāk krāsotas vielas, nu, lietas. Nu, jā, mazuļiem tieši, nu, jā. Tāpēc arī to pašu, principā, var arī ēdienkarti attiecināt to, ka, nu, kas... kad ir putriņas vajadzīgas, jā, nu, tur ir olas vārītas arī, jā, dārzeņi tīvi un augļi varbūt kādi āboli, bet nu tā, riekstes arī var ēst. Bies piena, nu, piena produktus. Piena produktiem ir interesanti tas, kad var veidoties atkal alerģiski kaut kādi. Nu, tas ir, protams, katram individuāli jāskatās. Citam, kam nav, teiksim, alerģija vai vēl kaut ko, tas piena produktu ar samazinātu trauku procentu var arī lietot. Jā. Tiem, kam atkal ir uz laktozi, varbūt nepanesamība, tad viņiem no šādiem produktiem vajadzētu atturēties. Bet ir arī ļoti labi piena produktu aizvietotāji, kur ļoti vegāni izmanto. Oksana Sivenka, Estonija. Tur, teiksim, mandeļu piena. Rīsu piens. Jā, tomēr nu, atzīst tādu veidu piens. Arī. Viņi jau diezgan arī tāds sintētiski, tomēr no vienas būs ir. From Lietuvā. Ir biotēka, piņemsim. Tur arī ir visādi pieni, kas ir, nu, kā principā vegāniem, kuri nav izmantoti dzīvnieki. Un viņi ir bez saldinātājiem, bez nekā, un viņi ir tīri dabīgi produkti. Var vienmēr atrast alternatīvu. Ja cilvēks sāk meklēt un interesēties, viņš vienmēr atradīs informāciju. Viss ir atkarīgs no tā, vai tas viņam ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs. Nu jā, ja vai cilvēks, parādās interesi. Ja cilvēks sāk pievērst sev uzmanību tam, ko viņš lieto, tad noteikti viņš arī izvērtēs, ladies, kas viņam ir vajadzīgs, kas nav vajadzīgs. Bet, nu, protams, kā jau visi cilvēki arī... Mēs arī grēkojam dažreiz ir tā, ka nu, pēc šādām pīzim sacensībām nu, gribas kaut ko sev atliek, atļaut, kas ir aizliegtais. Nu, tā kā palukti tā. Nu, nedaudz tā. Nu jā, sevišķi jā, kad ir vēl ilgstošais gatavojas. 10 nedēļu garumā, pieņemsim, meitenes ir sevi ierobežojušas. Un tomēr pirms tam nav, teiksim, uzreiz tā izslēgušas visus savus, teiksim, tos ikdienišķos produktus. Tad šobrīd 10 nedēļu garumā pieturoties pie veselīga uztura, ir tomēr gribas kaut kādu arī našķi varbūt, vai arī kaut kādu sāļo uzkodu. Nu, tas ir atkarīgs no katras meitenes, protams, bet... Kādu pulciņu apēst, vai ne ar piecādu krēmu, jā? Jā, varbūt. Tā, kad... Follow to the rights. Protams, ēdiens, kā mēs zinām, ir arī nu, ne tikai uztura līdzeklis ikdienai, lai izdzīvotu principā un pabarot savu ķermeni, bet tomēr arī uzturs ir arī ar tradīcijām, ar ģimeni saistīts ar kaut kādiem svētkiem. Nu jā, taisnība, un tāpēc arī jā. Tas ir ne tikai tāds pamata līmenis, bet viņš arī tomēr ir arī ļoti emocionālā līmenī ir dziļi iekšā. Jāņos jāda, jāņas ir, piemēram, nu, ne? Aptuveni. Ar kultūru tas ir saistīts. Ziemsākos piparkūkas, jā. Un līdz ar to tas ir ar kultūru.
kultūra, nacionālo tautību arī saistīts un ar tiem svētkiem. Vismaz, nu, parasti, kad ir tur svētki, agrāk, nu, tīpaši laukos, vienmēr rīkoja radiniekiem tur galdu vai kaut ko tādu. Nu, tas ir tā mūsu kultūra, mēs tur nevaram no tā izvairīties. Tāpēc arī šodien pēc šīm sacensībām, es domāju, ka daudz meitenes satiksies ar saviem tuvajiem mīļajiem un kopā dalīsies mielestā, no kurā viņi vienmēr ir atteikušies un pateikušas, ka nē, šoreiz es nevaru kūciņu apēst vai, vai tur šokolādi nepaldies. Šodien ēdīšu dubulu porciju. Šodien man būs biespiena produkts, biespiens, vājpiena. Parasti, jā, vājpiena, biespiena ēdas nāk šodien biespiena tortīti, jā. Jā, vai arī gardais valio profilu. Viņiem arī tur tika dots, viņš tiešām ir garšīgs. Viņš ir bez saldinātu, nu, ar saldinātājiem, bet, nu, uz ekrāniem Latvijas sporta federācija padoma arī atbalsta mūsu, kā mēs tikko redzējām, un valsts sportam. Atbalsta mūsu arī Glam Collection kleitas, skaistās, kuras mēs redzējām pirmajā kategorijā, pirmajā raundā. Mūsu atrašanās vieta Royal Casino, kur mēs šobrīd arī atrodamies, studio 69, Tērba cielā, un kur mēs arī redzam mūsu sportacentrs.com atbalstītājs. Translācijas nodrošinātājs, jā. Arī kur Riverside House redzam. Pēc kuriem pēc pasākuma uz kuriem sportisti dosies. Arī Baltijas bikini fitness modeļu aģentūra un Mangaļi atbalsta projektu. Un arī atbalsta My Fitness mūsu fit model projektu. Un arī Change Lingerie. Jā, tā kā sponsori daudz, dažādi. Tā, tas ir patīkami, jo īstenībā tas nav tik viegli iegūt kaut kādu sponsoru. Es pateiktu, tas ir ļoti sarežģīti. Tas ir ļoti sarežģīti. Labi sponsors un noturēt viņus ir ļoti sarežģīti. Un mums ir tas gods jau, kad mums ir daži sporta sponsori jau trešo gadu ar mums kopā. Tas mums arī ļoti priecē. Un mēs arī redzējām, tikko bija sponsora logo Valio profilu. Un kas ir speciāli izstrādāts biespiena krēms sportistiem, kuri droši var ēst. Jā, un neizraisa laktozi. Neizraisa laktozi. Meitenēm ļoti skaisti. Aksesuāri arī uz rokām, bet nu viņas nedzird to, ko mēs sakam, viņas koncentrējās un tiesnešiem skaisti pauzē. Es tieši biju domājis, ka tu pieminies, ka ļoti skaisti dibens izskatās, viņi bija tieši mums būs pagriezis. Bet nu, katrs jau pamana savus nu, intereses. Jā. Nē, dibens arī ir ļoti labs. Bet nu... Dear ladies and gentlemen, dear athletes, Baltic Fit Model competitors, with your final presentation on stage, Skies makeups. Our competition. Tā, tas tāds skaistas priecīgas. Paldies jums! Thank you very much, girls from Estonia, Lithuania and Latvia. Viņām. Mūsu kaimiņiem nevajag pateikt. Baltic Fit Model 2016. First one. Tiesneši jau arī nodeva savus gala punktus. Un jau tiek vedīts iekšā. Tātad šis ir vēlreiz ļoti vēsturisks brīdis IFBB vispār federācijas ziņā, jo šīs ir pirmās starptautiskās sacensības kategorijā Fit Model. Fit Model kategorija sākās jau no 2016. Gada.